brīnišķīgs tavs vārds. Labdien! Bībele mūs māca, ka ar to stiprinājumu, ko Dievs mūs ir stiprinājis, lai mēs stiprinām citus. Nehēmija ļoti tāds svētīgs līderis, caur kuru Dievs uz mani ir ļoti runājis. Es pat esmu daudz pierakstījis, un es ceru, ka arī tu pieraksti tās tēmas, ko mēs lasām un atzīmē savā Bībelē šīs atklāsmes. Un arī Nehēmijas grāmatā 5. nodaļā 17. pantā ir vēl tāda mūsu pamācība. Nehēmijas stāsta par sevi. Bez tam pie mana galda ēda daudz jūdu, gan viņu priekšnieki, 150 vīri, gan arī tie, kas pie mums nāca no apkārtējām tautām, un kas ikdienas tika likts galdā, proti viens vērsis, 6 izmeklēti sīklopi, kā arī putni, tas tika iegādāts par manis paša līdzekļiem. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka viņš ne tikai darīja fiziski, viņš tur organizēja to darbu, bet viņš arī materiāli ziedoja. Tātad, kad tu esi iesaistīts Dieva projektā, noteikti būs kaut kāda paša uzuparēšanās. Tas būs kaut kāda ieguldīšana. Tas nozīmē, tev būs jādod, tev būs jāatrauj. Bet zini, kad mēs ieliekam Dievu darbā, tas ir vienmēr pareizi. Ja mēs sējam tajā augsnē, kurā tiešām Dievs viņš mūs norāda, mēs zinām, ka tur tiešām būs svētība, tur būs augšana. Un tu zini, ka tas nepaliks tāpat. Dievs ir tas, kurš apgādā mūs, kas mūs svētī. Un tas vēl parāda, ka Dievs darbojas mūsu sirdī, jo Dieva sirds ir tāda, ka viņa atdod. Un ja šodien mēs mīlam Dievu, kas mīl, viņš nevar dot, kāds teica tā, ka var dot nemīlot. Var iedot, vienkārši še tev ņem, bet nevar mīlot, nedot. Tātad vienmēr, kad cilvēks mīl, viņš dod, un šis te devums ir ļoti svarīgs Dievu priekšā. Tāpēc, ka tas ir nācis no tāda sirds, kura ir šodien saistīta ar Dievu, kura šodien redz šo te Dievu vajadzību, kura tic, ka Dievs parūpēsies, Dievs svētīs un Dievs man neatstās. Varbūt man tagad ir kaut kāda vajadzība, bet Dieva darbs, tā vajadzība, viņa svarīgāk, jo tagad notiek tā Kunga lieta, un es zinu, ka Dievs mani aicina uz to. Es ļoti lūdzu, Dievs man svētī mūs arī, saprast to, ka ne tikai mēs atnākam uz draudzi, lai ņemtu, lai tikai ko es varu paņemt un kā man šeit var barot un kā man šeit var stiprināt un ko es, kā es varu šeit augt. Bet tu saki, ka mums ir jāiesaistās, mums ir jāieliek sevi tai darbā un jāstājās blakus mācītājiem, jāstājās blakus citiem brāļiem un māsām. Un saprotot, ka es kā vienība esmu šeit komandā un es varu kopā darīt šo darbu, kurš tagad veicās, kurš varbūt vēl nav pabeigts, nav vēl uzcelts, bet būs diena, kad tas atnesīs lielu svētību. Tāpēc tev ļoti lūdzu, Dievs, svētī mūsu katrs, lai mēs esam kopā un daram tavu darbu. Es pateicos tev Jēzus vārdā. Āmen. Lai Dievs svētī tev visās jomās. Visu labu.